Kamēr blakus telpā vēl aizrautīgi noris krāsošanās, ģērbšanās un vajadzīgo atribūtu sadalīšana, tikmēr Kuldīgas kultūras centra lielajā zālē jau sapulcējušies nemazums skatītāju. Lai uz skatuves dziedātu, dejotu, spēlētu teātri un muzicētu, reģionālais mākslas festivāls nāca līdzās, Kurzemē sapulcinājis kopumā 140 dalībnieku. Bērnus un jauniešus ar īpašām vajadzībām, viņu vecākus un skolotājus no 13 skolām, aprūpes centriem un bērnu namiem no dažādiem Kurzemes novadiem. Un katram no viņiem līdzi arī labie vārdi. Mūzika mūs apvieno. Mīlestība, prieks sirsniņā. Lai visi sat piepildās un visi izdodās. Ticība, cerība un mīlestība tur man kārtotēm. Paldies! Žūrija izvērtēja kopumā 22 priekšnesumus, no kuriem tika noteikti 10 labākie. Tie ar savu priekšnesumu uzstāsies Rīgas lielkoncertā Rīgas Stradiņa universitātes aulā. Viens no tiem – liepājnieku rādītais sveiciens no austrumiem. Mums skolotāji mācīja. Mums iemācīja skolotājs un šitos izdomāja, mums mammas izdomāja, ka šitos vajag. Cirks, ka visiem ļoti, ļoti vislabi izdodās un mūsiem ļoti, ļoti patīk. Kā tas viss pilnīgi šeit arī kā citi uzstājās, mums ļoti patīk un vispārīgi ļoti, ļoti forši visi šeit. Ļoti nopietni un aizrautīgi un ar lielu prieku, jo mēs jau darbojamies gadus septiņus Liepājā un izmantojam katru iespēju, lai varētu piedalīties šādos festivālos. Mēs šeit braucam kā uz, nu kā saka, tas tā jau ir mums kā tradīcija, mēs šeit braucam jau trešo gadu. Nemazāku prieku gan žūrijai, gan skatītājiem sagādāja kuldīdznieks Kristaps Kaņuks, kurš šajā festivālā piedalās ne pirmo reizi, un šoreiz uzstājās ar pašsacerētu hip-hopa dziesmu. Pat ģimene. Galvenokārt brāls, un es pats tiku galā. Es esmu uzstājies citās reizēs no savas skolas. No Pelčiem, ar dažādiem bērniem no Turienes. Sargiņģēlī, sargiņģēlī, nes uz spārniem mums kā krustu, lai šo mirkli projām ceļā, mēs viens otram nepār. Īpašu aizkustinājumu klātesošajos raisīja Sandija Ozola izpildītais Quasimodo dziedājums no Zigmara Liepiņa operas Parīzes Dievmātes katedrāle. Sandijas ikdienā uzturas grobiņas noda valsts sociālās aprūpes centra Kurzeme pusceļa mājā un skaidro, ka tieši šo dziesmu izvēlējies, jo tā stāsot arī par viņa paša dzīvi. Es, ka viņu dziedu, es domāju, kā man tālāk būs. Es dziedu kopš mazotnes, kopš pirmās klases mūzika, mani stiprā puse ļoti mīļa un es vēlos, lai es mūzikā kaut kur arī augšā tiktu un es spēlēju gan dziedu, tādā jomā es mūzika man mīļa. Grobiņas noda valsts sociālā aprūpes centra Kurzeme filiāles Iļģi un pusceļa mājas pārstāve Ilute Dreimane stāst, ka viņiem šādi muzikāli talanti ir vairāki. Un kā nu ne, ikvienam gribētājam tur ir iespēja izpausties radoši arī ikdienā. Manuprāt, ar vienu labāku paliek. Mums nesen nopirkām instruments un arī ir ļoti svarīgi tas, ka klienti ir ļoti interesēti. Tā kā gan tie, kas atbraukuši šeit, gan citi viņiem mūzika, manuprāt, ir viena no tām iespējām izpaust sevi vislabāk un visvairāk, jo, ja teiksim, citur šīs spējas ir ierobežotas, tad mūzika ir tā radošā pašizpausme, kas ļauj viņiem izteikt to, ko varbūt citos veidos šā cilvēki nespēja izdarīt.
Uz Rīgas lielu koncertu izvirzīts arī Tukuma speciālās internāta pamatskolas pārstāvju priekšnesums Mārtiņa Brauna dziesma Veltījums. Mūsu skolas bērni nevar tik ātri iemācīties, varbūt kā mazu skolu bērni, bet ar lielu prieku, jo šis pasākums ir ļoti, ļoti nozīmīgs, gada nozīmīgākais pasākums speciālām skolām un mūsu speciālajiem bērniem. Tā kā tas mums ļoti, ļoti mums tas interesē un patīk, un mēs cenšamies, lai nokļūtu šeit. Bērni apliecina sevi. Pats galvenais ir tas, ka viņi apliecina sevi, un viņi arī salīdzina sevi ar citiem, ko citi ir iemācījušies, gūst arī prieku un gandarījumu no tā, ka viņi kaut ko var, ka viņi var sevi parādīt un labi parādīt. Elvisa Preslija dziesma Can't Help Falling in Love savu talantu dziedāt angliski rādīja Kristiāna Bērziņa no aizpuds novada neklātienes vidusskolas. Tāpēc, ka man aizķēra vārdi un mūzika, un arī šī dziesma bija vienā filmā, kas man ļoti tā, ka patīk. Mājās trenējos, tad gāju uz skolu dziedāju pie skolotājas Vinetes Snipkes, mācījos dziesmu. Vēl uz Rīgas lielu koncertu izvirzīti lažas speciālās internāta pamatskolas pārstāvji ar Arņa Meģiņa dziesmu Tā ir jānotiek, Mihails Oļehovs ar akardiona spēli, pirmsātnieki ar Brāmsa Ungāru deju numuru 5, kā arī Sabiles speciālo klašu ansambles ar priekšsumu par diviem zaķiem un Liepājas speciālās internāta pamatskolas deja Candyman. Lai arī šie 10 priekšnesumi atzīti par labākajiem, tomēr arī pārējie pierādi, ka bērni un jaunieši ar īpašām vajadzībām ik gadu ļoti nopietni gatavojas un ar prieku brauc uz šo festivālu. Es domāju, ja varētu nofilmēt bērnu acis tanī brīdī, kad viņi uzstājās, vai arī tanī brīdī, kad viņi brauc uz šeieni, un kas jau kādreiz šeit ir bijis, viņš zina, ko viņš šeit sagaida. Tas ir neaprakstāmas emocijas, kas liek arī mums lielajiem pat asar noraudāt. Ļoti, ļoti vajadzīgs ir, jo viņiem ir it kā viss. Gan mācās, gan viņi ir paēdināti, gan ir apģērbti, arī nodrošināti ar brīvo laiku, pavadīšanu un daudz kas, bet viņiem trūkst sabiedrība. Sabiedrība trūkst. Šim pasākumam lielākā grūtība ir dabūt iekšā, kā arī mākslinieks saka, emocijas. Jo mēs jau varam tēlot daudz un dažādi, bet dziesmiņu kādreiz var nodziedāt druski šķībāk, bet vajadzīga noteikti sirds balss vai sirds emocija. Un ja viņa nav, tad priekšnesums arī nav. Skolotāja Ināra Štoka jau 4. Gadu uz konkursu līdzi atvedusi audzēkni Sniedzi Reini, kura pirmajā savā uzstāšanās reizē spēlējusi kokli un tikusi izvirzīta uz Rīgas lielu koncertu. Šogad jau Sniedze visus priecēja ar īpašu priekšnesumu dziesmu, jo īpaši tas ir tāpēc, ka vēl pirms 9 gadiem Sniedzei vispār nav bijušas runas spējas. Koncertu Kuldīgā apmeklēja un paralēli notiekošajā domrakstu konkursā par tēmu Būt līdzās piedalās kopumā 31 vispār izglītojošo skolu 8. un 11. Klašu skolēns. Vēlāk žūrijas komisija noteiks 6 labākos domrakstus, kurus no Kuldīgas sūtīs uz Rīgu. Tur tie piedalīsies konkursā kopā ar citu reģionu jauniešu domrakstiem, lai cīnītos par iespēju būt publicētiem laikrakstā Diena un nolasītiem Latvijas Radio. Tāpat koncertu kuplināja Kuldīgas 2. Vidusskolas 4. Klašu skolēni, kuri pēc tam tēmu Būt līdzās ar skolotājām apspried audzināšanas stundās. Bērni bija ļoti saprata to visu. Viņi arī saprata, ka katram var gadīties kādreiz kādu nelaimi, vai ne? Un tad ir jāmeklē savādāk, kā sevi izteikt. Ja, piemēram, ir kāds ļoti labs sportists, un viņš, piemēram, gūst kādu ļoti stipru traumu, viņš meklē kaut kā savādākā izpausties.
Tāpat tik viens interesants varēja apskatīt bērnu un jauniešu ar īpašām vajadzībām radošo darbu izstādi. Pašu koncertu vēl krāšņāku darīja arī Kuldīgas jauniešu teātris Fokus un Kuldīgas otrās vidusskolas meiteņu ansamblis. Un pašā noslēgumā jau tradicionāli visi cienājās ar svētku kliņģeri.